Re, viss ēters ir te! Bet turpināsim ar ieskatu kādā izstādē, kur esam aizsūtījuši mūsu aģenti, mūsu Meteo Ilzi, kas tagad būs kultūra Ilze, varētu teikt, Art of Gypsy šīs izstādes nosaukums, bet plašāk noteikti dodam vārdu tev jau šobrīd. Jā, tur, jā, labrīt, vēlreiz. Sveiki vēlreiz. Labrīt vēlreiz, jā. Šorīt esam ieradušies modernās digitālās mākslas centrā Digital Art House, un šeit tiek atklāta Ornelis Rudevičs, pasaulē pirmā romu mākslinieka un dzejnieka Kārļa Rudeviča mazmeitas un mantinieces izstāde. Un šorīt arī viņa mums pievienojas, lai pastāstītu vairāk par to, ko tad no šīs izstādes varam sagaidīt. Labrīt! Labrīt! Noteikti cilvēki ir nocietušies gan pēc koncertiem, gan pēc izstādēm. Es ticu, ka jūs arī izstādes atklāšanā bija gana daudz cilvēku, bet kas ir tas, kas ir īpaši šajā izstādē un kāda ir izstādes doma? Protams, pēc divu gadu pārtraukumu ir ļoti liels prieks beidzot atklāt šo interesanto digitālo izstādi. Protams, galvenā ideja ir parādīt romu dvēseli, romu leģendas, romu tautas tradīcijas, kā arī vispār dvēseli caur gleznām un video projekcijām ar mūzikas noformējumu. Tā tad nav tikai gleznas, bet ir arī šīs te projekcijas. Jā, protams. Mums ir tāda ļoti... tās tehnoloģijas, tādas viņas, protams, iet... Jāizmanto visu, ko mēs varam izmantot. Var pateikt, ja es varu piebilst, ka šī izstāde tāda var pateikt unikāla, jo romu vēsturē un dzīvē tā ir pirmā tāda veida, kur vispār saliedējies radošā māksla kopā ar to nanotehnoloģijām, digitālo multiplikāciju. Un tas, es domāju, ļoti būs efektīgs moments, jo tas pieņēmums jaunatnei īpaši būs ļoti tāds uztvērīgs, jo vairāk varēs piesaistīt drusiņu teikt mūsu kultūrai, tradīcijai, kas maina tomēr to attieksmi pret mūsu tautu arī. Un tas, laikam, mums izdevās šoreiz. Šā izstāde, es domāju, nebeigsies tikai Digital Art House, viņa noteikti turpināsies, jo viņu var rādīt ne tikai Rīgā. Bet turpinot par šo izstādi, cik ilgi apmeklētājiem būs iespēja šeit atnākt un paskatīties gan gleznas, gan projekcijas? Izstāde ir pieejama apskatīšanai no 1. Jūnija līdz 1. jūlijam. Digital Art House, skolas ielā 2. Un es dzirdēju, ka piekdienās izstādē notiek vēl kaut kas īpašs. Varbūt jūs varat padalīties, kas tas ir? Protams, mēs arī uztaisījām arī tādas piekdienas koncertus ar mūsu krāšņu muzikālo pavadījumu, ar mūsu romancēm, mūsu dejām. Kā arī gribētu arī piebilst, ka varēšu vairāk pastāstīt par gleznu nozīmi, par leģendām un mazliet iedziļināties mūsu tautas kultūrā un tradīcijās. Es domāju, ka mēs izmantosim šo iespēju un arī nedaudz paskatīsimies uz jūsu darbiem. Varbūt jūs varat pastāstīt, kāda tad ir bijusi tā galvenā doma šajos darbos. Varbūt, kas ir tas pats svarīgākais? Laikam, pats svarīgākais ir tomēr parādīt tiešām mūsu to bagātīgo kultūru, to tautas krāšņumu, to kolorītu, vesels to mantojumu. Un cik ilgu laiku jums prasīja, lai sagatavotos šai izstādei? Gribas pateikties pandēmijai tomēr, ka man bija iespēja iedziļināties vairāk tomēr radošā dzīvē. Jā, un vairāk pastrādāt pie gleznām. Un arī gribas arī piebilst un pieminēt tādu lietu, ka tieši šim te notikumam es izdevu savu mākslas gleznu un domu katalogu, kurā var apskatīties arī gleznas un daudz arī izlasīt par tām maz ieskats būs. Arī biju pati mākslinieciskā redaktora, ilustrātora. Un cik ilgā laikā tapa šī grāmata, jo noteikti darba bija gana daudz? Darba bija gana daudz, bet viss čakli ritēja.
Nu, ziniet, vēl gribēju piebilst, ka pa šo laiku arī bija izdota par Ornella ļoti aktīvu dalību pieņēmu, jo viņa bija galvenā mākslinieca, kas ilustrēja šo grāmatu. Tā ir unikāla izdevniecība. Tas ir pirmais Romu epos, arī kā pirmais. Mēs Latvijas Romu esam daudzās vietās pionieri, ne tikai digitālajā mākslā, bet arī kā epos bija uzrakstīts pirmais. Un Arnelles gleznas šeit arī izstādīts no šīs grāmatas vairākas. Pat es redzu šeit ir. Nu, šis darbs bija diezgan tāds smags, jo Jā. Šeit ir šī darbā ir parādīts ne tikai tas moments, no kurienes bija Romi atnākuši uz Eiropu. Tas ir 1000 gadu vēsture, un šodien jūs varat to lasīt un iepazīstināties ne tikai vienā latviešu valodā, bet gan četrās valodās.